Tādēļ Pļaviņu 85 gadu jubilejas svētku darba grupas vārdā liels paldies visiem, kas palīdzējuši un arī vēl turpmāk piedalīsies dažādu pasākumu organizēšanā līdz jubilejas gada noslēgumam. Paldies visiem ziedu raksta veidotājiem. Un tagad visiem pļaviņiešiem un pilsētas viesiem, lai skan īpašs sveiciens, uz skatuvi lūdzam Lauri Reiniku, kurš kaut nedaudz tomēr arī ir pļaviņietis. Pamodies, pārī vēl, ja, un tur vēlais rokas.